moments, ja man, ja man būtu jāizvēlās, ja šī tāda situācija kā tagad, plus mums vēl es paliku zālē spēlēt 100%, jā, jo tur ir labs līgums, garantēts sums, tā kā jā, un tur ir kur augt arī, tā kā te. Kas mums ir mīnus kā komandai, visas spēles, kas ir naktī, mēs slikt spēlējam tumsā. Asaši, nu, ja kaut kāds sāpīgais zaudējums, katrs aizem uz savu pusi, nu tā vienkārši uz 20 minūtēm. Čau, Jāni! Čau, čau! Prieks tev redzēt sporta studijā aizkulis. Sporta studijā daudz reizes bijis karjeras laikā, bet aizkulisēs pirmo reizi, ne? Jā, tā varētu būt, jā. Par aizkulisēm arī, kas ir ārpus pludmales volejbola, noteikti, teiks, makšķerēšana, bet pirms mēs makšķerēšanas, kas ir vēl aizkulises, kas tev nu, ļoti interesē, kam tu papildi seko līdzi? Nu tā, pirms tam jau īsti daudz laiks nekam nebija bijis, tā kā, nu, ir kaut kādi projektiņi, kur mēs tur, nu, piemēram, Covid laikā palīdzējām tēti māju uzbūvēt, nu, mājas būvniecība kaut kas bišķiņi interesē ar to, bet, nu, laika trūkuma dēļ ir tā, kā ir ar to, nu, tagad. Tagad ir kaut kas jādomā, jā, jo kaut kāds viens dzīves cikls jau iet uz beigām noslēgsies drīz vai netik drīz, tā kā jā, tā kā nu, nu protams, mazie jāvadā skola, pulciņi, viss pārējais, tā kā nu, tā diena diezgan piesātināta, tā kā ja būs kaut kāds darbs, tad tur būs ar laiku, tad būs, nu, jāpierod. Mājas būvniecība tas ir palīdzēt finansiāli un uzprojektēt vai arī pašam? Nē, mums pašiem patīk, jā, pašiem patīk to arī darīt, jo tētis 13. Gadā palīdzēja man māju taisīt, nu tad 20. Covid, kad bija, ka nebija turnīrs, tad mēs sākām tētim palīdzēt, jā, un tad mēs tur to, ko varējām paši, un tur, kur kaut kādas tādas lietas elektrības un santehnikas, ko mēs tur nedarām, to tad cits džekiņas pasaucam un tie palīdzēja, jā, tā kā. Bet nu pārsvarā viss paši, tā kā tur interesanti bija. Nu piemēram, nezinu, flīzēšana sanāk tev taisni novilkt un nu, veģips ielikt. Es flīzēju savu pirtiņu, es flīzēju, nu tēt mājā tēts pats flīzē, tā kā, bet nu tāds, nu visāds, piemēram, kopens likām uz jumtu pirmo reizi, tā kā, nu tur liekam, nu kopens sanāk kaut kādi 10 metri garu, uz otrā pusē ir otrs džekiņš, kas, nu mēs pa diviem turam to kopenu, nu, un viņš man pasaka tur. Nu, es sapratu, kad viņš tur, kad man nav jātur, un mēs abi reizē palaižām vaļā kopu un krīt riņķi, es viņu mēģinu noķert, bet nu, viņi pārpas 100 kg, nu, tur gan arī bez rokas var palikt, tā kā nu, tāds bišķiņ bīstam kaut kad ir bijis, bet nu, ne, tas viss process kā attīstās tieši no nulītes, un tad ieliek pamats, tad uzmūrē pirmo stāvu, un tad tālāk, baigi interesanti. Kad tas sākās Kuldīgā bērnībā, jums jau pātarīts lika kaut ko darīt? Čūt. Jā, es domāju, 12 gados vai cik, nu, kad vasaras brīvlaiks bija, tad mūs ņēma uz aiz saldus kaut kāda viena skola bija, kur bija logi jāmaina vai kas tur, vecie logi uz jauniem, kā pakešinieki parādījās, tā kā jā, nu mums jau bija kas, mums bija jāizņem ārā, jāizgriež rāmas ārā un viss, un tikai jālidina tas rāmas lejā no otrā, trešā stāvā, mums jau likās interesanti, jā, un tad, nu, tēts ar saviem kolēģiem lika iekšā jaunos, tā kā, nu, tā pieredzīt ir, ir viss kaut ko, tur ir gan arī šitos te, flakoniņus esam metuši uguns, kurā no sākuma tukšos pasprāks, un tad jau nav tik interesanti, un tad jau beigās jau liekam tad puspilnos vai pilnos, nu, un tad tur uguns, kurā iemetam, un tieši omīt ar govi iet garām, un tad tas balons, kas sprāga, tad bija, nu, 2 metri, tad, kad torpēda aizgāja līdz ar to govu, un tad mēs sapratām, ka viss pietiek, nu, diezgan bīstam viss. Par to bīstamību un tevi kā magnētu uz dažādām bīstamām lietām, es saprotu, ka bērnībā ir gājis ļoti traki. Zvanīju tavam brālim pirms mūsu sarunas. Nu ir tāds, nu visāds plēsts un šūts ir ļoti daudz, jā, tā kā no kokiem krists un nu ar riteni braucot pa kalnu lejā arī tur bijām. Drusciņi vīriešnieks laikam, kas tajā laikā bija dubulbeļ skratījās priekšējais, nu es tur ieliku skaliņu iekšā, koku skaliņu tādu, lai nekratās, nu un tad braucam pa kalnu lejā un man liekas tas bija uz basketbola treniņu. Un kaut kādā bedrītē iebrauc iekšā, tas skaliņš izsitās ārā tieši starp spieķiem, nu, pār ragiem sanās pārlidot. Nu, tās noberzies viss aiziet uz pirmais vai otrais basketbola treniņš. Nu, es tur nopiņāju visu treniņu, sēdēju malā, nu, brālis gāja trenēties, tā kā, jā. Nu, tas no basketbola laikam man apturēja, jā, tā kā kritiens ar ritenu, tā kā. Bet traumas, jā, nu, tur šūts kaut kāds. Būtu Džakartā bijis, ne?
nebūtu tos pieķīti. Varbūt tās, jā. Kas tas labi, klausies, nu varbūt detalizēti pastāsti par Tarzānu gadījumu, ka tev šķēps, koks kā šķēps izgāja cauri kājai par ar to, kā ar žiguli var nobraukt, zem žiguli. Ā, to jau es arī aizmirstu. Ar kuldīgai, arī... un kā tev aci iešauja ar bumbiņu pistoli, ka tu neredz pāris dienas vienkārši. Nu, visādi, jā, trīs. Tā, nu tas... Tas pirmais no tā koka nokrit, bet esam tur vairākas reizes no koka krits, bet tas pārējās ir divas šūs, to mēs neskaitām, bet tas viens bija, jā, tā kā... Bet tas ir no galotnes uz galotnu, liecā. Jā, nu Kuldīgā ir 95. Gada parkā ir tie kociņi, dzīves kociņi vai kādi, bet viņi kaut 5-6 metru augsti, bet viņi tad vairāk sauguši kopā, tā kā maziņš tāds mežiņš, un mēs kāpjam līdz galotnei, lecam uz nākamo galotni un turamies, nolaižamies lejā, un tas koks tā kā tas gumiņi aiziet lejā. Un viss tā viņš uznāk augšā. Nu, tā mēs tur viens otru ķeram, sanāk, kad viens ir ķērājs un pārējiem mūk. Un es biju tas ķērājs, jā, un tad tur Toms pa priekšu, es redzu, ka viņš ir uzkāps, es viņam tur dzenos pakaļ, viņš saķer koku nolaižās, koks atnāk atpakaļ. Nu, protams, ka viņš neatnāk un neapstājās, viņš atnāk, un tad viņš atkal kamēr šūpojas. Un tad, kad es viņu nenoķeru to īsto brīdi, ka viņš ir tieši pie manī, viņš uz priekšu, es lecu, bišķiņi izslidēja rokas ārā un sanāca tāds pus salto apgrieziens kritiens lejā no tiem 4,5-5 metriem, un tur mums bija tas viens koks kaut kāda pusotra metra augstumā, kas jau bija nolauzis, ko mēs bijām nolauzuši. Nu, un tad tur kaut kā atmuguris krītot, jā, cirksnī 12 šūvis, jā, nu, tas ir centimetrs no lielās artērijas, tā kā tāds interesants gadījums. Un tā no sākuma nesapratu, nokrīt it kā tāds kaut kas it kā sūrs, bet kas tāds silts, tāds īpatnējs sajūts. Tad pielika roku tā klāt pie cisks, aizmugurē zem dībenta pastos viss vienās asinīs tāds. Nu tad jau loģiski, ka bišķiņ kaut kāds šoks, bet interesantākais, ka biks, treniņa biks nebija saplēsts, nezinu kā, nu viss kāji sanāk, tur nu rēti ir nu 12 šūvs kaut kādi, nu es nezinu, tā rēti ir diezgan liela, kā 10-15 centimetru varētu būt, jā, un bet nebija biks saplēsts, tā kā interesanti. Ar žigulīti, braucot zem žigulīšu arī bija, biks palika nesaplēst. Ne, to es neatceros, tam man bija 2,5 gadi, to man mamma stāstīja. Tā kā jā, tas bija, nu, mums bija tāda tradīcija, kad obas braucot žigulīti no mūsu sēdes ārā, mēs tur bijām, nu, sēdes bērni kādi 5-6, un tā parasti stumjam ārā, it kā atudāmies pie aizmugurs, sanāk aizmugurējais bumpers, bet žigulīm viņš bija, nu, kā jau viņš bija nostāk bišķiņ, tas hromētais, un tur var par rokas aizlikt garām, un kaut kā man sanāca tās rokas ieķēt tiešais tā bamperīša, un tad, nu, kā man mamma stāstīja, 500 metrus kaut kur pa asfaltu vienkārši vilkos līdzi, jo viss tur, nu, mēs parasti iztumjam līdz ielai, tad viss pamājam un obs aizbrauc, nu, bet man tās rokas palika aiz bamperu. Bļā, viskaļi noteikti. Es, nu, es nezinu, grūti pateikt, jo to es īsti neatceros, bet, nu, jā, man bija, nu, 2,5 gadi, nu, tad tur viss abindēja, un labi, ka bija tās Adidas, laikam tajā laikā bija tās kediņas. Nu, es saku, es neceru, cik mamma stāstīja tās uzlokamās, ka tie tā augšņi bija to biezo, nu, no zoles, kas nāk, nu, bija, man liekas, tāds stilīši kaut kāds. Nu, kad nenoraut tur tos nāgas vai pirksis, kad jau pa asfaltu, tad tur pavilkos, tad būtu interesanti. Bet, nu, nē, rēts ir tagad virs ceļiem bišķiņ, un līdz kaut kādiem 10-12 gadiem bija, nu, zils tāds, lēnām viņš izgaist tas zilums, bet, nu, viss bija tāds, nu, zilumaini pleķi, nu, tagad tie nav tikai, nu, pāris rētiņas, divas un trīs, tā kā nav tik traki. Tas jau no sporta, jā. Tas no sporta, jā, mamma teica, es tur biju viss abindēts, nākamā dienā to mazo trīsriteni tāpat pa sēdu braukā, it kā nekas nebūtu bijis, tā kā. Bet visi šie gadījumi, kad tev ir gan nopietnas traumas, tur atceries kaut kad bērnībā, ka tu nezinu, vai tā pati mamma vai tēts, klausies, viss pietiek. Nu, mēs negribam katru dienu baidīties par tevi, palaist Kuldīgā skraidīt un baidīties, kā tu atnāks mājās. Tu neuztveri toreiz to kā tādu zīmi, ka bišķi pat traku? Tā jau es domāju, ja kamēr tu esi mazs tevi, man liekas, nekas tur... Nu, es nezinu, mēs tur nebijām bērnībā, neviens lūzums nekas, nu, kaut kādas šūvas, jā, tur, nu, visādas tādas, tur vaigā caurums, zods pārsis, tas jau normāli, tas jau, man liekas, visiem tā ir. Nu, mammai noteikti, vai mums jau kas, man tur tā kā, jā, man bija divas nedēļas uz to, lai aiziet staigāt vienkārši, jo viss bija tāds savilgs, tā kā, nu, bija grūti, bet, nu, pēc divām nedēļām viss okei, okay, nu, tu jau aizmirsti, nu, kas tur bija. Slimnīcā tevi pazinīja, jā, pēc vārdu uzvārdi. Varbūt tās, jā, bet, nu, es nemaz tik daudz reizes nebija, nu, kad 4-5 varbūt tās, tas jau nav daudz. Nu, labi, kāpēc es šo vispār sāku, tu visu pats sakrie, ka tikko vēl māju būvēju un tur jau kaut kas gāzās. Tu bieži vien šobrīd arī jūti, ka kaut kur ik laikam sanāk kaut kādu pievilkt kaut kādu negadījumu. Nē, nu tas jau,
tās situācijas jau jāizvērtē. Un, protams, ka kaut kāds bišķiņ adrenalīniņš jau ir interesants. Tā kā, nu, speciāli, jo tu to nedari, tas ir vienkārši kaut kāda darbība kopums, teiksim tā, tas, nu, kas tur var izveidoties. Nu, loģiski. Ne, tagad jau tā mierīgāk, tagad jau. Bērni ir un viss, kamēr jau tev pašam nav bērnu un ģimeni, tad jau tu tad jau viss ir vienkāršāk. Tagad jau tu domā vairāk par viņiem nekā par sevi. Nu labi, pastāst. 8 un 10 gadi taviem bērniem šobrīd ir bijis jau kaut kas līdzīgs, tā, vai viņi nav tik traki? Ir, jā, puikam, kad cik gadu viņam bija? 5 gadi, nu mēs nopirkām elektrisko kvadriņu. Un nu, pa sētru braukājām, cik viņi tur uz kaut kādu 15 iet, man liekas, 20, nu, ne pārāk ātri. Bija tie trīs režīmi, un tad arī mēs tur aizbraucām uz kaut kādu smilšu čupu, kur māja būvēja, mājas pamats sanāk uztaisīt kaut kādu uz 90 centimetriem. Mēs tur aizbraucām, nu, kaut ko vajadzēja tur papļāpāt ar džekiem, un tad mazie, protams, pa smilšu čupām sāk lēkāt, nu, tur lēkā, zābaciņiem kaut kas novembris, man liekas, vai kas bija. Un puika no sākuma, nu, un kvadriņa stāv tā nolikt, un tieši tā skatu uz pamatiem, nu, 5 metri kaut kāds tas solis līdz mājas pamatiem apmēram. Un tad māsa uzkāp virsū, es saku, jāizpurina, ir smilts no zābakiem, viņi tur, nu, riktīgi nodzīvojās pa smiltiem, es saku, izpurinam, braucam mājās. Jā, māsa tā uzkāp, bet nevis tā uz kvadriņas, bet no sāna sanāk, nu, tad stūri šita. Tā ņēma attais vienu zābacu, viņa izpurina otru, nu, un pēc tam puiku uzkāp. Bet, nu, nebija mocītas izslēgts ārā, bija atstātas, nu, elektrisko tīvišu. Tas ir mīnus, nu, jā, tas ir mīnus, jā. Un puika arī tur pārliek kāja krustiņam, novauk to zābaku nost, un uzliek uz, nu, viņam nebija bija rīkšī, bet, nu, tā kā mocītim ar ručku. Nu, protams, ručku līdz galam, un tad viņš vienkārši tā, nu, destik, tā sekundes simdaļas sanāk, nu, tur vai divas sekundes, vai kas, nu, es tik redzu, nu, es viņu paspēt neko nevar redz, kad puika tur jau pilnā gāzītē ieskienās un tā vienkārši pret sienu tāds sanāk nevis ar galvu, bet nu ar visu ķermeni tāds plak. Nu neko, nu, bet es saku, tas bija tāds novembra mēnesis, tāds cepuri bija galvā, jaka un tāds, nu, spiedziens tāds diezgan liels, es domāju, nu kas, nu, tāds pastos, visas rokas, viss kustās, viss kājas arī, viss ok, bet nu, ka sāp, es saku, kas sāp galva, tā cepurīt, un tad es tā, nu, negribas celt augšā, bet, nu, jā, tā paceļ augšā, un tad tāds, nu, arī tāds 2 cm attaisījies vaļā uz centimetru biezumā, 2 cm tāds brūcīt līdz tādam baltam kaulam, bet, nu, asins netek. Es tā tur cepurīt, kad noliežu lejā, es tā glambi, braucam pie daktera, nu, tad neko sašu, 4 šūvs, bet, nu, interesanti. Bet, pašam bet bija, tagad tu beidzot sajūti, ko tavu nu, vecāk jā, man izjūta, pašam, jā? Man pašam tas mazais bija uz tā galda. Jā, tur jau, nu, slimnīcā mēs aizbraucam, viss ok, tur, nu, gaidam kaut kādu stundu, pusotru, līdz kamēr tiekam pie dakteriem. Un tad ieejam iekšā, nu, loģiski tās spilgtās gaismas, viss, nu, tas, es domāju, man arī tas bija tāds, ka tās spilgtās gaismas, un tā man bija bail, tā kā jā, ieejam iekšā, nu, tad tur, man tur tētu nāc galā, nu, man bija jāstās uz viņu. Jā, tur rokas viņam virsū, un tad viens dakteris špricīts, un viens sašu, nu, it kā nekas traks, bet, nu, tajā momentā bija tāds interesants atgadījums, tā kā, jā, nu, mēģinām jau viņus pasargāt, bet, nu, bērni, tā kā, tas ir normāli. Ok, par ģimeni varbūt nedaudz vēl sanāks mums atgriezties nedaudz par asarām, jautāšu tev, tu bieži sanāk raudāt, nezinu, filmas skatoties vai ģimenes pasākumus? Nē, nu, ir kaut kādas emocijas, protams, emocijas, es domāju, visiem ir. Nu, filmas vai tā kā basīts vai hokejs, ka bija šogad arī tāds, nu jā, tad tie momenti tādi, ka, nu, vienkārši mēs jau paši esam ar kaut kāds moments izdzīvojuši, un tad, jā, tu saproti, ko tas nozīmē, nu, izcīnīt kaut kādas medaļas vai, nu, tā kā viņi to izdarīja, tas ir tāds emocionāls. Mhm. Tagad arī, kāpēc, jā. Jā, uzreiz tu aizdomājies. Jā, jā, tas nevar domāt par to. Jo, kāpēc es to jautāju? Tāpēc, ka es skatījos to King of the Court, jūs pēdējo turnīru kopā ar Sašu. Mm-hmm. Tur bija uztaisīts šis video jums no organizatoriem kā pateicība. Un likās, tu sēdi tajā krēslā un tur domā visu laiku tā, ko es tur tā špakteles, tur kaut ko mēģinu, no, mēram, tur pilnīgi nedomāt par to, jo likās, ka tu nenormāli valdies. Un tā kā... No jā, un tas jau arī bija pēc zaudējiem jau vienmēr ir tā, kad ir grūti to zaudējumu pieņemt, un tad parasti jau mēs tur ar Sašu, nu, ja kaut kāds sāpīgais zaudējums, katrs aizem uz savu pusi, nu, tā vienkārši uz 20 minūtēm atpūšamies, nu, un tad viss ir normāli, nu, bet tur mēs paliekam uz laukumu, tad vēl video, un tad loģiski tajā krēslā tāds
tas sajūts interesants. Jā. Saša nepietrūkst, jo nesen pašķīrāties, bet lai cik viens otru ļoti ienīst savā ziņā, bet, bet jā, nu tagad pagājis jau nedaudz laiciņš, nu, ka jūs netrenējaties katru dienu kopā un 11 sezonas ir kopā būts, bet tomēr, lai cik jā, varbūt jūs tur katrs gājās savu pusi, bet nu, tas ir ilgs laiks. Tas ir ilgs, jā, un tad, kad, jau, kad tev ir rezultāts, tad jau viss ir kārtībā. Tā, kad tev rezultāts sāk bišķiņ klibot, tad jau ir, kāpēc tu mēģini kaut kā, nu, teiksim tā, kaut ko mainīt, un ja tu maini, tā patās nav, nu mēs jau sāšanā esam slēpuši, nu vismaz sev savā starpā, ka mēs spēlējam tik ilgi, kamēr mums ir rezultāts, un mēs varam konkurēt ar pasaules labākajiem, nu, ja tas, jo tagad ir situācija tāda, kad mums vajadzētu jauno, kas, kā mēs kaut ko varam iedot, bet kas jau mūs sāka vilkt, jo mēs viņus pavilkt augstākajā raudzes turnīrā, es domāju, ka tur, nu, tas jau ir gan rīz garām jau, jā. Nu, vēl varbūt tās gads divi. Tā kā tā. Par, es bišķi padzeros. Droši padzeries. Par krīzītēm noteikti tādu šo 11 gadu laikā ir bijušas. Zinu, ka Edgars menedžers ir kaut kad taisījis sapulces, treneri ir kaut kad mēģinājuši saprunāt, ka noraksturo, jā, tādas smagākās krīzes, kas ir bijušas, kam jūs esat gājuši cauri, un kur ir tie atslēgas cilvēki, kas salika rokas kopā un teica veči. Nav jēgas tagad emocijām ņemt. Nu, noteikti, ka svarīgākā varētu būt pēc Rio. Tā kā, nu, mēs tu visu to gadu bijām, nu, mēs labi spēlējām, mēs bijām tur. Tas arī mums viens no tiem gadiem, kur mēs reitingi esam pirmie, bet, nu, visi tie rezultāti sezonas laikā bija labi. Man liekas, trīs reizes mēs vinnējām turnīrs. Tajā gadā bija vēl trešās vietas, ceturtās, piektās. Nu, visu laiku tur top 5, nu, kaut kāds varbūt tās tur 1, 2, 9 vai 17. Tā kā visu laiku tajā topā pie medaļām, jā, un tad aizbraucam uz Olimpiādu. Trīs spēles, trijos setos un viss, un tu esi ārā. Tā kā tas bija sāpīgs, jā. Un pēc nedēļas aizbraucam uz Long Beach, uz Grand Slam, un tur dabūnam trešo vietu. Un pirms Olimpiādas mēs dabūjām pirmo vietu Klagenfurtē, tā kā kāpēc? Nu, tas vienkārši tas vairāk psiholoģiskais nekā kaut kāds nogrums vai kas, es domāju. Bet nav tā, ka Rio jums arī nav, nu, vienmēr slikti gājis tur, tieši pirms tam nerunājot par olimpiskajām spēlēm. Nē, mēs 16. Gadā sākumā arī vinnējām turnīru tur, jā. Tā kā nav tāds vienkārši tāda melnā vieta. Nē, nu vienkārši visas tās spēles ir, nu, kas mums ir mīnus kā komandai, visas spēles, kas ir naktī, mēs slikti spēlējam tumsā. Jo tur ir cits, nu, nedaudz savādāks sajūts, tur ir to tas tā laukuma izjūta. Bumba kā lido, nu naktī, kad nāk bumba, kaut tad ir gaismas, viņi pilnīgi savādāk. Nu. Bet tagad atskatoties tīri varbūt no kaut kā, nu, ja tev vēlreiz būtu jāsāk Rio spēļu, olimpiskais turnīrs, tad būtu skaidrs, ka ko tu darītu citādāk? Nezinu, mentāli noskaņotos, vēl kaut kā mēģināt tur ar to spiedienu tikt galā, ka viss no jums gaida bleķi. Nu jā, es pirmkārt tur neiet uz intervijām pirms, jo to jau es esmu visu laiku teicis, kad pirms svarīgiem turnīriem nevajag iet, un ja tu vēl sācis solīt medaļas, nu, tā tas nenotiek, nu, tad tev jābūt daudz pārākam pa pārējiem. Tā kā tas man nekad nav paticis, labāk ir klusumiņā aizbrauc, izdara, un tad tu vari dot intervijas. Jā. Tā kā, nu, tā ir pirmā kļūda jau. Ok, tajā pašā laikā salīdzināsim ar 3-3 basketbolu miezi, kurš pirms tam nekautrējās teikt, viņš šakies, protams, mēs paši radām savu spiedienu, bet mēs braucam pēc medaļas uz Tokiju, un viņi beigās to arī izdara. Nu, jā, viņiem un izdevās, jā. Kā kalum. Šis ir tas jautājums, jo sports un intervijas, un tas ir viss ļoti roku rokā saistīts, jā. Īpaši, ja tu gribi radīt vēl intrigu pirms tam, bet, nu, labi, tu jau vienmēr esi bijis tāds, kurš nespienas intervijā. Jā, nu, tas ir arī, jā. Protams, ka tev kā sportistam mērķis, jebkurā turnīrā tev iet pēc uzvaras. Un mums ir pluss tāds, ka mums ir katru nedēļu, mēs varam sev pierādīt. Nu, katru nedēļu ir kāds turnīrs. Ir svarīgie turnīri, ir mazāk svarīgi, bet tev ir visu laiku, kur tiekties. Ja tev vienā nesanāk, tu ej tālāk. Bet, protams, no Olimpiādi ir vienreiz 4 gados, un ja tur netieksim, ka mēs ļoti slikti spēlējām, mēs nespēlējām vienkārši tajā līmenī, kurā mēs varējām un kurā mēs spēlējām tajā gadā. Jo nospēlēt trīs sets un viens spēle trijos vinnēt, nu, pret kubiešiem, man liekas, no 19-16 mēs esam abi sets vadībā, mēs izlaižam to setu, nu, vienu setu izlaižam, vienu vinnējam, un tad trešajā zaudējam, tā kā, nu, es nezinu, tā nav kaut kāda nemācēšana spēlē, bet tas ir vairāk, jā, psiholoģiskais viennozīmī, tā kā, nu, tad spiediens kaut kāds piezogās, viņš jau ir neapzināts, ne, jo tu jau ej uz spēli, kurā gadījumā tur noskaņojies visu, bet, nu, kaut kas tur piezogās, un
Un visas blakus lietas, protams, jānoliek malā. Viss, nu, tad tu vari parādīt rezultātu. Nu, te it kā mēs visu to darījām, bet nu, tad jau atskatās, ka kaut kur varēja kaut ko bišķiņu pamainīt, kaut kāds niansītis. Tā. Bet nu, es tās spēles neesmu, ja godīgi redzējis, es negribu skatīties tās no Rio. Nē, tas ir tāds tabū pašlaik, varbūt vēlāk kaut pastīšos. Par tām krīzītēm vēl, vai ir aizgājis līdz dūru vicināšanai, zinot katru ego, ir, vai pilnīgi mierīgi viss? Nē, es nekā no malas iztās, un tā, nu, cilvēki jau mūs tikai redz vairāk uz laukumu. Uz laukumā, protams, jo jau no pirmās sezonas mēs parādījām, kā mēs varam spēlēt, jo otrā turnīrā mēs vinnējām Grand Slam, un tajā gadā mums bija, man liekas, 7 vai 8 medaļas. Tas sanāk, pusi no turnīriem mēs bijām Final Four un medaļās, tā kā mēs paši uzlikām sev latiņu, un ja tu to latiņu jau, ja tev viņi krītās, tad nu, visam kā tā var būt. Mēs nedēļas divas atpakaļ cīnījāmies pa medaļām, tagad mēs paliekam 5. vai 9. Tā jau bija mums tāda nu, neveiksme, teiksim tā. Un tad, protams, ir tās, nu, tās epizodes ir daudz līdzīgas, un ja tu trīs reizes varēji tā izdarīt un vienreiz nevar, nu, kāpēc tu nevar tagad, nu, tad mēs viens no otra prasam. Un tad ir citreiz tā, ka spēlē aizsviļamies kaut kur, viens tur nu, asāks vārds varam pateikt, bet nu, pēc spēles viss nu, tur nav. Pēc spēles saki, mēs varam aiziet katrs bišķiņu. Saši paliek izstiepties, citreiz es tur aizēju vienkārši, aizēju nopeldos kaut ko, un man vajag uzreiz tādu kaut kādu mieru, kaut ko citu, lai es nedomāju vairāk par to spēli, un tad atkal jauniem, nu, mierīgi tādu, mierīgi doma, tu var nākt atpakaļ un tad izrunāt, un tad, protams, mums ir tā, ka mums bišķiņ tas spēļa redzējums, man, nu, nesakrīt. Sašam liekas, nu, tas ir pa epizodēm, tas ir pa niansēm, nu, tad niansē, kā vajadzēja darīt, man ir savs redzējums, viņam ir savs, nu, tam mēs tur. To mēs varam apspriest, jā, bet nu nevicināšanas nekāda. Jā, bet saprotu arī, kaut vai tik elementāra lieta, kā aizbraukt uz lidostu, ko jūs arī Nīderlandē pieminējāt, ka tu esi ļoti laicīgi un Saša vienkārši mīl. Viņam sieva to ir teikusi, jā, ka viņš nu, viņam darī, patīk, viņam 3 stundas līdz lidojumam, viņš izdomās vēl 100 lietas izdarīt, ko izdarīt. Aizbrauks uz lido paēst, aizbrauks vēl tur kaut kur mašīnu nomad, nu es nezinu ko, bet jā, viņš parasti ir tā, un ierodās pēdējo saucienu, jā. Un, nu, viņš jau arī man saprats, tad pēdējos 2-3 gadus ir bišķiņ labāk, bet pirms tā mēs saka, nu, katastrofa vienkārši. Nu, tur nav soma sakrāmēt kaut kur Ķīnā vai kur, nu, tur jā, tūlīt krāmēšu, un pēc tam pasi nav, nevar atrast pasi. Nu, mums jābrauc tur, nu, no sanāk no Ķīnas kaut kur, bet mums ir saistītie reisi, un nu, uz turnīrs ir kaut kur pēc tam Amerikā vai kur, un ja tev reķim pa ceļam pazūd pasi, nu, viss, un tam mēs neesam. Un tad tur izmeklē visur, nekur nav, un beigās kaut kādā vienā jakā bija ielīdzis vēl kaut ko. Bet nu, viņš ir Brazīlijā arī Uberā atstājis, bet nu, Ubers tādā ziņā ir baigi forši, ka tu to džekiņu var izsekot, un tev viņš atved atpakaļ, paldies Dievam. Tā kā, tas bija kaut 3 gadi atpakaļ, man liekas, vai 2, jā. Bet esmu nokavējuši nometni lidmašīnu kādēļ. Jā, 13. Gadā pirmā sezonā, tā kā mēs vinējām nu, to pasaules reitingu. Pirmā vieta mums bija ar tiem Brazīļiem, ka bija cīniņš, pēc tam finālā mums pret savējiem bija jāspēlē, un tā jau bija vairāk principiāla cīņa, un jā, nu, mēs bijām jau pirmie reitingā pēc pusfināla, bet nu, finālā, jo Sašam Krampa tajā dienā rāvās nenormāli, jo mums bija 4 spēles dienā, un es teicu, nē, tu nāc laukumā, vienalga, kā tu atnāks, es saku, nu, savējiem mēs nepazaudējam, ja mēs esam pirmie reitingā, tad mums ir jāvien arī pēdējais turnīrs, tā kā jā. Un pēc tā turnīra, jā, abiem Krampi, nākamā dienā bija jābrauc, un sanāca no Durbans, laikam, uz Stambulu, jā, Stambulā kaut 6-7 stundas jāgaida, bet nu, mēs atbraucām 4 vai 5 no rīta, ieejam laundžiņā, nu, skatāmies, tur ik pa laikam nu, rāda, cikos ir boardings vai kas, bet, nu, mēs bišķiņi tur nepareizi sapratām, nevis boardings, bet izlidošanas laiku, mēs aizējam nevis uz boarding time, bet uz izlidošanas, un skatāmies, lidmašīna it kā vēl ir, bet iekšā mūs nelaiž, un te jau bija, Edgars jau bija menedžers sarunājis visus uz, teiksim tā, visus žurnālistus no federācijas un Jūrmalas mērs, un kas tik tur nebija, nu, un tad beigās mēs pasakām, sorry, mēs 3 stundas pirms ierašanās mēs pasakām, mēs nebūsim, nu, neko, kas mums, mēs sagaidām bagāžu, izdzīrējam mašīnu un aizbraucam uz Stambulu, tur, nu, dienu ekskursiju, nākamā rītā atbraucam, jā, tā kā. Bet ir kaut kādas vairākas, jā, un pagājušajā gadā arī mēs nokavējām no Portugāles, ka lidojām. Sanāca arī nebija tiešais reiss no Lisabonas vai kur, un tad braucām uz
Es nezinu, uz kuriem bija jābrauc, bet bija viens reizes bija kaut kāda lēta avio kompānija, un pēc tam no turienes bija. Tāpēc, ka Saša nesteidzās, vai tāpēc, ka bija Nē, viņš nopirka biļetes, bet viņam arī tā, es saku, nu atsūt man to biļeti, man patīk arī iečekoties iepriekšējā dienā, jo zini, kā tur, nu viņam nu, nekas, jā, un tad tajā lētajā avio kompānijā, nu es tur saku, bet mēs neiečekojāmies, es tur panāku kaut ko, es nezinu, vai no rīta es pamostos, mums tas reizes bija agri, es mēģinu. Nu nevar, nedod, it kā biļeti iedod, bet nedod tev vietu. Es saku, kas notiek, kaut kāda brīnuma būs, un tad loģiski, kad aizbraucam uz lidostu, mums it kā iedod biļeti, bet bez sēdvietas. Pirmo reizi tāds gadījums vispār, ka nu tad, nu tā viņi pasaka, kas paliet, kāpēc man nav sēdvietas. Viņi saka, tev ir overbooks sanāk lidmašīnā, un tur ir kā 10 cilvēki, kas netiks, un kā 4-5, kas tiks. Nu, vajadzēja vienkārši iečikoties laicīgi, jā, nu, tad arī būtu. Nu, es domāju, ja tu būtu izdarījis vakarā, nu, tad viss būtu kārtībā. Nu, loģiski pazaudē vienu biļeti, līdz ar to tu ķēdīte, jo tās ir, nav saistītās biļetes, tad tu pazaudē arī tās biļetes, nu, un tad mēs arī, jā, pēc bronzas izcīnīšanas braucam, jā, atkal paliekam Porto vienu dienu ilgāk aizjām. Tur, nu, vismaz mēs redzam pilsētu, jo savādākas laiks spēlējam, un ārā mēs neko daudz neredzam, nu, tad, pēc tādiem gadījumiem tu bišķi aizēji iepazīst pilsētu un tā. Tev ir jau kaut kāda rokas grāmata, jūs esat tik daudz lidojuši un garie pārlidojumi, laika maiņas, tu varētu jau sataisīt tādu mazo ceļvedi nākamajiem tenisistiem, pludmales volejbolistiem, kuriem visu laiku ir pa visu zemeslodu jāceļo. Kā darīt vislabāk, kur uz kuru pusi braucot vieglāk tikt galā ar aklimatizāciju, kā pārvarēt, nezinu, krosiņu skriet pusstundu. Nē, mums bija kā līdz, es nezinu, līdz 30 gadiem vispār nebija problēma. Mums bija galvenais aizlidot. Ja mēs, nu mēs mēģinām braukt pēcpusdienā, ja mēs tiekam, nu vienalga, kad mēs tiekam, bet tajā dienā obligāti ir jāizkustās tā līdz Sviedriņam. Nav jālēkā, nu vai var bišķiņ, ja tu jūties labi, var palēkāt, bet nu tā, izkustēties vai izskriet, izmīties vai vienkārši kaut kādas driliņas smiltīs uztaisīt, vienkārši vajag izsvīst, un tad nākamā diena ir okei. Okay. Ja tu to nedari, tad, nu, tad nākamā dienā tu esi stīvs, tāds, nu nekāds, nu tad vajag to vilmeņu kaut kā bišķiņ jātur aktivizēt. Un, bet nu līdz 30 gadiem vispār nebija problēmas, tur mēs aizbraucam uz Ameriku, tai pašā vakarā ejam, tur trenējamies, jau spēlējam, tā kā, nu tagad jūt, tagad jau nosēdēt, es nezinu, pie tevis es varēšu nosēdēt to stundu vai nē, tā kā, nu tagad tā stacionārā sēdēšana ir problēma, tā kā vajag uz vienu vai otru sāniņu bišķiņu, tā kā tagad tāli reisi tā diezgan grūti, jā. Īpaši ar tavu augumu vēl, vai ne? Cik, ne, nu, cik ne jau augumu vienkārši, nevar nosēdēt. Vienkārši. Tas arī, bet ceļi jau arī ir dažās nu, lidojumos. Nu, biznesa klasē mēs nebraucam, mums nav tas sportuvietis, ka mēs varam atļauties braukt biznesa klasē. Tā kā jā, nu, tur ir kompānijas, kur ir tie ceļi pilnīgi klāt un neko darīt. Nu, mēģinam atrast kādu brīvu vietu, bet nu, citreiz ir, citreiz nav. Tā kā, jā. Kādreiz jau bija ļoti daudz tūkšas lidmašīnas, bet tagad jau ir... Nu, Covid laikā bija labi, jā, tad tur maz lidoju un tad bija pa visiem trijiem krēsliem varēja sēdēt, jā, bet nu, tā pārsvarā ir kājas, kā, tāpat kā tev notiek, jā, kājas pie iepriekšā, nu, pie priekšā esošā krēsla, jā. Un tad tik maini pozīcijas, tā maini ir. Maini pa labi, pa kreisi, taisni, piecilies pastaigā, tā kaut kā. Bet vēl viena no tādām aizkulisēm, ko neviens vispār nespēja saprast, izjust un tā tālāk, vai tu, nu, to, ko tu piedzīvo, ko tu jau esi stāstījis par muguras sāpēm un tā tālāk, tu vari vispār noraksturot, ko nozīmē tas diskomforts, kuros brīžos tu viņu jūti. Viens ir tālais lidojums, okay, ka tu tur... Nu, cita, nu tā, visvairāk es viņu jūtu, ja ir augsts laiks un ja man ir pēds, tas ir nu, pēdējos 2-3 gadus, ja man ir, nu, piemēram, zem 15 grādiem smiltīs, ka es jūtu pēdē, kad ap liku pēdi staigāju, tas ir, nu, stundu pusotru, man to muguru aizvalkt ciet vienkārši. Un tad es, kad eju uz lecienu, it kā es lecu, bet... Nu, tur ir bloķis iekšā kaut kāds tāds, ka nu, it kā lec, es jūtu, ka es nevaru ar visu jaudu uzlikt kaut kas bišķiņ bremzē, tāds diskomforts, jā, bet nu, tāpēc es teicu, vienmēr esmu teicis, ka patīk siltā laikā, jo tad tev tas diskomforts nav, jā, tā kā, nu, ir viņš treniņos pēc slodzēm, ja liek, tad sagatavošanās posmā arī ļoti daudz, tā kad ir svarzāles un viss pārējais, tad, jo vasarā es mēģinu pēc iespējas mazāk svarzāles. Nu, tā es visu gadus esmu darījis, tā kā vasarā man tā svarzāle ir ļoti maz, bet nu, sagatavošanās posmā viņa daudz, jā, un tad tur arī tā, ka nu, pa naktīm 2 stundas pagul 3, tā kā grozies, nu, nevar aizmit, tā kā. Ir tā kā velka, sāpes nenormāls? Nē, nu, ir bijis tā kā nazī tev bišķiņ ieduru, jā, jo man tas pirmais bija 2011. Gadā, man liekas, ka es Berlīnē spēlēju. Varbūt tas bija Saša, ne?
Ne, viņš vēl nebija. Zālē, kad es spēlēju, jā, tad arī tur gājām svarzālē ar lieliem svariem. Tā kā it kā viss ok, tie svari aug, un tad es gāju uz bumbu treniņu. Gāju vienkārši grem solī un visu, un paliku vienkārši vēzienu uztaisīju, un tad tur arī tāds tā kā nazīts iemetās. Un tad tur arī laikam tas sākās. Nu, ja uz muguru pastās, ja es tur pieliecos, tad nu, tā mugura nav taisna. Tur viens disks ir tāds bišķiņ iznācis uz āru, bet nu, es viņam negribu ķerties klāt, jo nu, tur vēl kāda operācija vai kas pietiek. Pieminēju zāles volejbolu, šos divus volejbolu paveidu salīdzinot. Es izbaudīju, kaut arī Vācijā salīdzinu, nu, tu esi tāds vairāk klasiskā volejbola komanda, tieši pa komandu domājot, ka šeit tev jātiek pludmalē ar divi, nu, labi, protams, ir treners un vēl ir cilvēki apkārt, bet jūs esat divi laukumā, un tur ir komanda, kur tev ir nomaina kāds visu laiku un tā tālāk. Kā tu salīdzini, kur tu jūties varbūt komfortablāk vai tev pludmale bija ērta, zinot, kad sāk ir klasiku? Jā, ne, man nav patika, jo mēs jau gan klasiku, gan bīčiņu jau sākām no tā brīdī, kad mēs sākām vispār trenēties, jo gan Kuldīgas sporta skolā, gan Murjāņos visu laiku bija zāles sezona, un vasarā, protams, mēs spēlējām, nu, netur, nu, es nezinu, ne jaunatnes čempionātos, pēc tam bija Latvijas čempionāti, tā kā jā, nu, bija zāles sezona, tā bija laikam primārās tajā brīdī, un pludmala vienkārši mums patikās labāk, jo tur varēja aizbraukt uz visiem. Ja tu esi labākais Latvijā uz U mačiem visiem, nu, tur, kur mēs ar brāli braucām, un ar Ingaru Ivanovu, tā kā, jā. Tā kā, nu, bija tā, zāle bija primārais, un bīčiņas bija vienkārši tāda ekstriņa vasarā, kur tu var arī tur uzspēlēt un tā, pavadīt laiku. Jo no 16 gadiem man ir vasaras nav brīvs, nu, brīvākā vasara arī būs šogad, jo mēs netikām klāt pie daudz turnīriem, tā kā, jā, nu, tieši es domāju no maija līdz jūlijam, jā, tā kā, nu, kādreiz bija visu laiku katru nedēļu turnīrs, tagad viņi uztaisīja katru mēnesi viens turnīrs, elites turnīrs, kur mēs netiekam klāt, un tad katru mēnesi var būt viens challenge turnīrs, tā kā, nu. Nu, tā jaunā sistēma diezgan daudz iedragāja arī to lēmumu, kāpēc mēs nespēlējam, jo, nu, mēs gatavojamies, mums jaustais plāns, kur mēs gatavojamies, bet ja mēs tur reāli netiekam klāt, tad, nu, tad mēnesī viens turnīrs, nu labi, es neskaitu tur Latvijas vai kaut kādas Baltijas turnīrs, nu tie nav man prioritāte, bet tieši pasaules kausa turnīri, jā, kur vāk punkts priekš olimpiādas, nu tur, nu mēs tur, es domāju, visas komandas, tur esam diezgan bēdīgā situācijā. Nu tur ir jāvāc medaļas, tur ir tev trijos turnīros ir jādabū medaļas, tad tu vari tur atdzīvoties un tikt no future uz challenge, no challenge uz elite, bet tev ir, tas nozīmē, tev future'ā vajag trīsreiz dabūt pirmo vietu, tad tu varbūt tiec kvalifikācijā pie challenge, tad tur tev ir no kvalifikācijas jātiek vienreiz iekšā, līdz kaut kādam trīniekam, otrais, trešo, un tad tu varbūt var tikt uz elite, tā kā. Nu, tur. Tādiem, jā, nu, vecākiem volejbolistiem, tā kā jūs un citi pāri, varbūt tas ir kā tāda pļauka pa seju bišķiņu, visu to, kā jūs esat uzcēluši vispār šo sporta veidu, popularizējuši un savilkuši apmēram to masu, to interesi par to, un tagad beigās jums pasaka, paldies. Nu jā, nē, nu tas jau dzīve jau no tā neapstājās, apstājās kaut kāds posms, jā, nu, protams, ka bēdīgi, jo it kā viņi gribēja, tieši FIVB gribēja paplašināt, lai vairāk cilvēku spēlē, it kā viņi spēlē, bet, nu, visas, teiksim tā, naudas balvas un viss pārējais tagad ir, nu, dalīts ar trīs, nekā bija tur 16. vai 14. Gadā, jā. Un tie turnīri samest pa visu pasauli, jo kādreiz bija tur, ja sākās, nu, kādreiz bija sākās aprīlī Ķīna, un pēc tam viss tie vasaras mēneši maija beigas līdz augustam, viss sanāk pa Eiropu, nu, kaut kur tur Brazīlija un Amerika kaut kad baigi reti iekrit iekšā, jā, tā kā bija visi Eiropas turnīri. Un tagad ir tā, nu, vienreiz mēnesī, un tad tur kaut kur izmētāts viens tur tagad Indijā, tad ir Taizem, tad ir kaut kur Austrālija, bet, nu, tur, ja tu to turnīru novinē, piemēram, satelīta turnīru, tu tev jānovinē turnīrs, tu uz komandu dabū $1000. Nu, viņš nenosēdz nemaz braucienu, lai tu tur aizbraukt, tā kā, nu, jā, tā kā, nu, tur. Ja tu dabū kaut kādu piekto vietu, nu, pirmkārt, tev punkti nav, jo tur tie punkti ir, nu, smieklīgi salīdzinoši. Lai tikt nākamā solī, piemēram, tai nākamā pakāpienu turnīrā, gan arī tur naudas ziņā, tur, nu, 100 eiro varbūt, vai es nezinu, tur. Nu, tas FIPS kaut ko tur jāizlaiz garām. It kā zāles volejbolā viss ir kārtībā, tur viņiem ir televīzijas līgumi, viss ir labi, bet, nu,
Jo pludmalē, kas mums bija pirms tam, mums bija Red Bulls un Svačs sanāk. Nu, tie bija divi, kas deva pludmales volejbolam naudu, un tad viss arī bija. Un tad kāds cilvēks, nezinu, kurš no viņiem tur vienkārši kaut kas tur nevarēja sadalīt vai ko, un Svačs gribēja dabūt arī zālē, bet viņi teica, mums ir tāds dzīvesveids, ka mums vajag tikai pludmali, jo tas ir interesanti, pludmalīt, pulkstenīts, visu, jo zālē kas ar pulksteni spēlēs. Pludmalē tur visi šveicieši, austrieši spēlē ar pulksteņiem. Tā kā jā, nu, viņi pazaudēja to Svačs, un tad Red Bulls arī gāja atsevišķi, it kā mēģināja, kas bija 2-3 gadus apkaļ, kas taisīja tos piezvaigžņu turnīrus. Tie turnīri, nu super turnīri, jā, bet nu, viņam neviens nepalīdz, viņš tur 4-5 gadus mēģināja taisīt. Un viss, un tagad viņš arī, viņš tikai taisa Austrijā, viņš jau FIB vispār neko netaisa, viņš taisa Džeks ar Eiropas federāciju, viņš taisa Eiropas čempionāts vai kontinentuālas kausas vai kaut ko tādu, jā, tā kā viņam tur nu, arī. Viena mazs nians, ko nozīmē ar pulksteni spēlēt? Tas ar pulksteni? Jā, nu, bet tas ir tavs sponsors, tas tāpat tās kā saprot, ar cepuru, jā, bet tā tīri. Bet tas pulkstenis Svačiem bija baigi foršiem, mums viņi jau mājās, jo mums tajā laikā, kad mēs... Viņš tev netraucē, būmu nemainā virzienu. Kad mēs dabūnām nu, top 3, tad mums deva tur kausiņu, un pulkstenīts arī bija tā, ka tie pulkstenis mums ir daudz. Viņi plāni, jā, ir kaut kāds, kas ir nesājamais, bet tie spēļi, un tie bija tādi, jā, plāniņi maziņi, tā ka tu viņi īsti nejūti, jā. Nu, varbūt kaut kur aizsargam vai bloķētājiem, varbūt kaut kur var trāpīt nosis, bet nu, viņi uztaisīja tādu, ka viņi tur nu, iztur visu, tāpat kā brīles. Jā. Ok, pieminēju šīs valstis, Austrija, Šveici, vēl es varētu Nīderlandu pielikt klāt, vēl Ameriku. Tās ir top tādas atmosfēras ziņā vietas, kur ir labākās pludmāla volejbola balītes un turnīri, protams. Nu, jā, nu viennozīmīgi. Nīderlanda ir viennozīmīga, jo viņiem tas house music un viss viņiem tas tusiņš patīk. Un šajā King of the Court formātā tur nu, vienkārši tur uztaisījuši ar DJ un tur, nu, tur spēles laikā mūzika. Ja tas ir nu, pasaules kausos tā nav, tā ir tikai King of the Court turnīros. Tā ka es ar Sašu arī tur citreiz ir tā, ka nevar sarunāties. Viņš man prasa ātras, es saprotu maz un kaut kur uzceļ pilnīgi garām. Ir bijuši tādi momenti arī, bet... Nu jā, tur atnāk cilvēki vienkārši paskatīties šovu, jo tur viss ir ļoti dinamisks stundas laikā, viss izspēlējās un tusiņš, jā. Tā kā tas ir tāds, es domāju, skatītājiem daudz interesantāks nekā tur kaut kādas. Bet nu nē, tas ir kā kurai kultūrai. Viņiem vairāk tusiņi. Amerikāņi vienkārši, viņi atnāks apkārt laukumam, kaut vai nebūs centrālais, viņi uztaisīs tusiņi apkārt laukumam un tur arī būs atmosfēra tāda lieliska. Kā bija nosaukums aizmirstam slavenākajam turnīram? Amerikā? Jā. Manhattan Beach vai Hermosa, es nezinu, kur tu domā. Jā. Amerikas turnīram? Jā, jā, Amerikā. Un tur, kur lielākā balīte arī bija, es skatījos, kur visvairāk tusējās cilvēki. Tur aiziet arī kā uz tusiņu, uz balīti. Nu, noteikti, ka Manhattan Beach, jo tas ir, bet tas viņam MVP turnīrs. Jā, jo tur, kad, ja tu vinnē, tev uz mola ieliek tavu bumbas formā, ieliek tavu vārdu, ka tu esi vinnējis tajā un tajā gadā. Tā mēs pa to mola, ka bijām nometnē staigājumi, tad skatāmies, kurš kurā gadā ir vinnējis Manhattan Open. Jā. Labi, pludmales volejbols daudz tagad iet pilsētās iekšā un tā tālāk, bet ja mēs atgriežamies pie pludmales, kur ir foršākās pludmales? Brazīlija? Jūrmala? Jā, tās ir divas viennozīmīgi, gan Brazīlija, gan Rio, gan Jūrmala. Tāpat tās ir Spiņo mums patīk, ka Spiņo ir tāds diezgan dziļas smilts un vējains, kas ir mums. Mūsu komandai ir labvēlīgs, tāds, teiksim, tā vīdi ir labvēlīga, lai mēs varētu labi spēlēt. Tāpat arī tāpat Amerika noteikti, jā, tur Hermosa, bet tur mēs vairāk trenējāmies, jo mēs trenējāmies arī dziļās smiltīs, pēc tam tev pārējos turnīros ir vieglāk spēlēt, jo tu, nu, tu var ātrāk paskriet, augstāk uzlikt, jo tur ir tiešām dzīves smilts, kur mēs, ja mēs tur uztaisījām mēnesi vai, nu, kā kur gadu, citreiz mēnesi, citreiz 3 nedēļa nometni, pēc tam tu aizbrauc kaut kur citur uz citu segumu, tu vienkārši liekas, ka lido, skrien ātrāk un viss tā. Kas vēl? Kur vēl? Krabis ir jau kaut kādas kājā kaut kādas treniņā? Krabis? Nē. Krabis nav, nē. Ok. Reizes iekodas, bet to es ar rokām lasu, tāpēc varbūt tas iekodas višķiņ, bet tas nav sāpīgi. Ok. Par vēl vienu tādu lietu, ko arī mēs nesaprotam, mēs redzam to medaļas pozmi, Eiropas čempioni, divkārtē vice čempioni, 3 reizes pasaules kaut kopvērtējumu ieguvēji labākie un viss ir reklāmas līguma, popularitāte, gada balvas, citas balvas, tādas balvas, visu laiku tu esi tādā spozmē, un tad paiet laiks, tad ir kaut kāda trauma, tad atkal tu esi lejā, tad atkal tu esi augšā, un tagad, kad principā tas, ko tu saki par šo turnīru,
Kam tu kā sportists izdzīvojot visu to, ko esat izdzīvojuši, tos panākumus, un tagad, nu, cik grūti tas ir, es nezinu, celties no rīta braukt uz treniņu un saprast, mēs netiekam klāt tur, kur mēs gribam būt. Nu tā vienkārši ir, nu tu jau arī, es jau pirms tā arī, jā, nu es nezinu, es ko reāli skatos, nu es zinu, ka es tur nespēlēšu tur 20 gadus, tur top 10 pasaulē, tas ir, nu, tur jābūt reālam, jā, tā kā. Ir moments, kurā tu var būt labi, būt tai līmenī, nu tad tev arī jāizmanto un jābūt, jā, un tad, kad vairs nav, nu tu, nu Saša jau noteikti gribētu spēlēt līdz 45 vai ko, nu, bet, nu, es vairāk skatos tā reāli, nu, gribēt, es arī varu gribēt, bet es skatos tā, nu, ko es varu izdarīt uz tā laukumu, nu, cik es daudz varu izdarīt, ja, nu, tur agrāk, nu, tur pret komandā mēs viņam devām tur 12, 13 punktus, nu, piemēram, es tagad, ja pastītos kaut kādus 5, 6 gadus apakaļ, ja es par tām komandām, kam mēs šogad esam zaudējuši, nu, es domāju, tur 5 gadus apakaļ mēs viņus tur neizlaist ārā no 15, 16 punktiem, tā ka, nu, tas kļūdas vienkārši paliek pašiem vairāks, un, nu, tā, tas fiziskais volejbols, kad viņš paliek jaudīgāks, atlētiskāks, jā, un tad, nu, Es jā, netiek, ka viņš paliek... Tu nav paliek... ko vainot, varbūt, sistēmu, kā pastīties pasē, varbūt. Nē, nu, tas ir pirmais, jā, nu, bet tā sistēma arī, jo pie vecās sistēmas, es domāju, mēs tur varējām, jo mēs iepriekšējā gadā mēs bijām, gada sākumā mēs bijām top 3 vai top 5, niekā, jā, un tad kaut kādi tie pirmie turnīri, kaut kas, jau pagājuši gadu, tad mēs noslidējām no... Mēs sākām ar elites turnīriem, tāpēc kādiem 3-4 noslidējām uz challenge, bet tur mums tāpat bija kaut kāds divas, man liekas, medaļas, it kā viss okay. Tad pagājušajā gadā septembrī Sašam to cēli izoperēja. Un tad sanāca, mums it kā punkti bija sakrā daudz, bet tur bija interesanti tas, jo tie nebija olimpiskie punkti. Un vienkārši pirmais, teiksim tā, top 20, vienkārši beidz sezonu septembrī. Ja, tur bija vēl, man liekas, divi vai trīs turnīri Austrālijā, gan Elite, gan Challengers, gan Dubajā divi turnīri pēc kārtas, gan vēl kaut kur, un viss tas otrs, nu, sanāk pēc tā 20-nieka, pirmā 20-nieka, viss tās komandas aizbrauc un dabūja tos pašus punktus, ko tie, un tas sanāk, ka, nu, tur bija 45 komandām, teiksim tā, tie entry punkti bija super augsti, jā, un tad tur sākās skaitīšana. Vai uz to turnīri, nu, pēc tam šogad, vai uz to turnīri braukt? Nē, mēs būsim kvalifikācijā, mēs nebraucam, un tur tagad Jūrmalas turnīri arī, man liekas, es nezinu, cik tur komandas, 30 komandas atteicās. Nu, nenormāls, citā nekad nav bijis. Visu laiku ir, nu, iepriekšējos gadus ir bijis tā, kad ir 32 komandas pamatturnīrā un 32 kvalifikācijā. Un tev ir 60, jā, 64 komandas, kas var spēlēt un cīnīties. Nu, tad tagad ir, elites turnīrā ir 16 komandas pamatturnīrā. Bet tas nozīmē 11, tikai pirmie 11 pēc pasaules reitinga, vien mājinieki un 4 tiks no kvalifikācijas. Un kvalifikācijā ir, cik tur bija 20, 28 komandas, jāsanā, vai 24? 28, jā. Nu, tā kā, jā, tur mainās, tā kā Andrei Džoržs kā piemērs, viņi bija Dohā, viņi bija pirmie reitingā. Pēc Dohas viņiem viens turnīrs iepriekšējais, jo skaita pēdējos 3 turnīrs no pēdējiem 4. Nu, vai gāti tur mainās. Un viņi dabūja kaut kā 9. vai viņi palika grupā pēdējie 13. vietu, piemēram. Un viņi pēc divām nedēļām, viņi ir no pirmās vietas reitingā uz 24. Viss. Viņi gandrīz netiek klāt pie turnīra vienkārši, pie elites turnīra. It kā tu tur pat bija augšā, nu super ātri mainās, jā. Un ja tu to rezultātu neparādi un netais turnīrs mājās, lielos turnīrs, nu tad tur tiktis nu, ļoti grūti. Nu labi, skatāmies uz jūsu zelta laikiem. Zvaigžņu slimību noķēri kādā brīdī? Nu ir jau kaut kāds moments, noteikti, ka liekas, ka tu esi jau neuzvarams, bet nu, tu grūti kādam zaudēt. Un tā arī bija, jā, kad nu, tur, nu, Brazīļu vai kas, nu, mums, piemēram, Polijā mums bija turnīrs, kur mēs, teiksim, no pirmā vai otrā raunda, mums nāk viss Brazīļi, sanāk, ceturdaļfināls, pusfināls, fināls, visi četri Brazīļi, mēs visus vienkārši noslānam, tur bija Bruno ar Alisona, bija tajā gadā arī viņi tur, nu, viņi tur bija novinējuši 7 vai posmas vai cik tur vai 6, nu, un tad to nākamo mēs viņam neļāvām, mēs viņu finālā vinnējām, tā ka, nu, es nezinu, te jau, tad zvaigžņu slimība, es nezinu, protams, tev liekas, ka tu tur viss var vinnēt, tas ir tā, bet, es, kā jau es teicu, mums sanāk, ka mums ir katru nedēļu tev jāpierāda no jauna. Tikko tu to deguntiņu bišķiņ pabāzīs augšā viss, tur nākamā, ja tur jau tie džeki jau nāk, un viņi jau tur gribēs nost, tas jau ir normāli.
Tāpatās mēs vieniem zaudējam, viss uz nākamo spēli, ka mēs tiekamies, ejam tur, nu, tur saši, tur tā nobļaustīsies, ka tur, nu, tur maz neliksies, iebiedēs vienkārši. Jo, nu, tur viņš jau bļaustīšanos, tur tos jaunos un, teiksim, tāds maz pieredzējušos, viņš tur vienkārši var nobļaut, tā, ka mums tur nekas daudz nav jādara, jo viņi tur galotnē jau sastresosies un ados punkts mums vieglos, jā. Jā, Sašu tēmē joprojām uz Parīzi. Kā tev liekas, brāči, ka abi teica, gribēja, lai abi brāļi uzspēlē kopā laika teorētiski liekas tagad diezgan maz vēl līdz Parīzē, lai tiktu, bet kā tu redzi viņu iespējas, tā tik ir profesionāli. Pēc punktiem tikt, pēc reitinga nereāli, man liekas, nevienai Latvijas komandai vienīgais ir kontinentālais kaus. Un jā, bet, nu, ja skatās, tad tagad tas līmenis kāds ir, viņš varbūt nav tās top komandas, nav super labāks nekā, kad mēs bijām topā, bet tas vidējais līmenis ir izaudzis, piemēram, ja tad bija kādas 15, 10, 15 tās komandas tādas super labas, tad tagad viņas ir ap 30, nu, plus mīnus, un pēc tam pārējās arī, jo tagad, nu, aizgājis daudz, daudz profesionālāk viss, jo sākumā es, kā jau es teicu, biju, kurš vairāk trenējās, kurš vairāk grib ieguldīties, tie arī tur, nu, spēlēs, nu, protams, tur kaut kas jāmāk arī ir, bet, nu, tur, ar gribēšanu arī varēja daudz izdarīt, tā kā jā, tagad mēs skatāmies, ir četras Nīderlandes komandas, kas, nu, viņi attīstīja sistēmu no 2000, kura sanāk 14. Gada laikam, nu, tad tagad viņiem ir, jā, tur nepilni 10 gadu laikā četras komandas top kaut kādā 30. Pasaulē, jā, tā kā Eiropa ir tagad dominējošā, nu, ir pāris, tagad ir labs amerikāņu pāris parādījies jauns. Brazīļi, nu, Brazīļi, protams, Brazīļi vienmēr ir bijuši ok, jā, bet, nu, sanāk tā, ka no top 12 noteikti kāds 10 ir Eiropas komandas, jā. Tā kā, jā, tā, un no Eiropas atlasīties ir viena vieta tikai caur kontinentālo, un 15 vispār tikai tiek komandas pēc reitinga, tā kā, nu, tur būs diezgan liels kapiņš, jā, un tad tur ir, nu, bet tur ir viena spēle, nu, tad, kā jau es teicu, tas tāds džokers, jo kā mēs iepriekšā reizi spēlējām Nīderlandē, arī to spēli, nu, mēs trijos setos zaudējām, nu, viss, un tev beidzās turnīrs, tur 15-13 tu zaudēji un viss, un tā ir konkrēta spēle. Nu, tur bija pirms tam arī citas spēles, bet, nu, tā spēle izšķir, vai katra spēle tevi izšķir, vai tu tiec tālāk uz nākamo etapu vai nē, nu, tā kā jā, tā netikšana uz tokiju arī kaut kāds sāpīti ir, nu, lielāk sāpīti ir par to, kad mums pietrūk tikai nevis viena, nu, reāli viena kārta, bet tur bija vēl mazāk punkti nekā pa to vienu kārtu devu, tur bija kaut 40 punkti laikam, un pa vienu kārtu, ja tu, piemēram, no 9. vietas tiec uz 5., tur bija 80 punkti, tad mums tur, nu, mums vajadzēja kaut kādu vienu kārtu augstāk. Pa milimetriem no biļetes. Pa milimetriem, jā, un arī bija pēc tā Covida, tai 2021. Laikam gadā, jā, nu, netaisīja neviens piekzvēkšņu turnīrs. Visas komandas brauc, kas ir no 5 zvaigžņu, nu, pilnīgi visas komandas, bet punkts dod kā 4 zvaigžņu turnīrs. A mēs tur bijām 5. vai 9. Mums bija tikai divi rezultāti tajā gadā sanāk. Mēs bijām, nu, top 10 visu laiku, mēs vai 5. vai 9. un tam mēs tos punktiņus tur lēnām vācam. Un ja tas būtu, piemēram, tas bija 4 zvaigžņu turnīrs, ja tas būtu 5 zvaigžņu turnīrs, tad tie punkti tur būtu vairāk, un mēs tur, nu, būtu nevis pirmajais strīvis, bet mēs būtu kaut kur aiz kaut kādā 12. 13. Nu, teiksim tā, ka mēs tur būtu iekšā, jo komandas viss brauc, bet, nu, viņi iekārši, viņi teica, nav nauda, Covids, un netaisam lielos turnīrus. Līdz ar to punktu tur sanāk pa kaut kādu procentu mazāk, jā, un tad tur ir, nu jā, tāds interesants, nu, lai, posms, jā. Lai cik slikti tagad viss izklausās, sākot ar netikšanos Tokiju un arī ar šo jauno sistēmu, jūs tāpat esat leģendas, es pievienošos to, ne, ko... Mums patīk sportuvēs, tas, ko tur pārējie visi dara, nu, tās mēs jau nevaram ietekmēt, mēs varam ietekmēt tikai spēli, mūsu spēli, tā kā to pārējo, nu, mēs jau tur baigi neko nevaram ietekmēt. Nu, nu jā, es skatījos to video, kur Nīderlandē, ka jūs arī tiešām nosaucat par leģendām, es nezinu, vai jūs Latvijā arī izjūta to joprojām, ka jūs, principā, diva tā pacēlā to sporta veidu, tik daudz sāka sportot pludmales volejbolā, braut uz nometnēm. Jūs tā izjūtat tavu mīlestību joprojām no Latvijas? Jūtat to, ka jūs esat, nu, jā, šo, palaiduši īpaši, to? It īpaši pēdējā turnīrā Latvijas čempionātā, ka mēs izņēmām, ka tas būs mūsu pēdējais Latvijā. Jā, tad, nu, bet, nu, tas laikapstākļi nebija patīkami, bet, nu, tāpat cilvēks sanāca un bija pietiekami daudz. Un viņi bija pa mums šoreiz, jo, zin, kā visu laiku, nu, mēs tur spēlējam pa pasauli, Latvijā parādāmies, nu, mēs esam pa 11 gadiem 6 reizes spēlējuši tikai Latvijas finālā, nu, vēl neskaitot parastos posmus, jā, tā kā, nu,
Tad, kad mēs tiekamies, protams, mēs gribam atrādīties arī saviem faniem, un tad tie fani jau vienmēr nu, pastāst uz mums, jā, tur viss ok, bet nu, viņi parasti pat nu, pa tiem pārējām komandām, kuras ir, teiksim tā, kuras tur reitingā ir zemāk, nu, un tad tur ir, nu, ir, kas ir par mums, ir, kas nav par mums, bet te varēja just, kad, nu, kad viss ir par mums, jā, nu, lielākā daļa, jā, teiksim tā. Un tā, tas pirmais sets pret Arču un Ardu arī nebija viegls, it kā mums tur mīnus 4, tā mēs pievalkam, tā mēs beigās zaudējam, otrē arī līdzīgi, bet nu jā, tāds bija interesants turnīrs, jā. Cik būtu jāsamaksā, ja man vai kādam ir, piemēram, 20-18 gadīgs vecs dēls, kurš perspektīvas talentīgs, un tagad Jānis Šmediņš, lai paspēlētu kopā, patrenētos ar tevi, kas jādara, lai tiktu, ja tu jau es pats esi atradis viss labākos. Nē, man nekas nav atrasts, jo man ir pirms tam bijuši kaut kādi piedāvājumi, bet es teicu, kamēr es tur profesionāli spēlēju, es negribu neko šito darīt, jo nu, es koncentrēties tam darbam, ko es daru, izdarīt, cik labi es viņu varu izdarīt, lai man nav tur kaut kāda blakas lietas. Nu, Sašam patīk, viņam tieši vajag vēl blakas lietas, viņš tur, nu, tur tā enerģija, man vajag treniņš, nepiņš, otrs treniņš, tad tas, un lai nav tur pārāk daudz, nu, es nezinu, nu, lai uzrakstu, tad kaut ko pateiks, kaut ko izdomās, jā, tā kā. Labi, bet tagad šobrīd tu tikko arī atbraucis no treniņa, cik daudz var atklāt savus šī brīžu plānus? Jā, nu, tagad pirmais treniņš mums ar Gustavu Auziņu aizvadīts, nu, kā jau es teicu, gribas jauniem palīdzēt, viņš šeit ir sanāk pēc operācijas, pēc stresa lūzums bija, man liekas, cik viņš šeit 4 vai 5 no maijā, man liekas, koncertēja, jā, sanāk. Nu, ir jau laiciņš pagājis, kaut 4 mēneši, jā, un nu, pamēģināsim kaut kur aizbraukt, un kā jau es teicu, turnīriem grūti būs tik klāt, vai nu būs kaut kāda super tālie, nu, mēnesis mums laiks, nu, notiek, kad uz Spāniju, tagad tas tuvākais varētu būt Spānija oktobra beigās, jā, ja viss ja viss notiks tā, kā tam jānotiek, ja mēs tur pastīsimies un redzēsim, kad, nu, kad fiziski viss būs ok, nebūs nekādi ierobežojumi no daktera puses viņam, tad aizbrauksim, jā, un tad no kvalifikācijas visticamāk, jā, jo viņam punkti nav, vai nu viņš, nu, viņš sanāk, vai viņš iesaldē vai nē, to es vēl nezinu, tā kā, nu, tur būs jābrauc uz vienu spēli kā uz pēdējo, nu, tas man visvairāk nepatīk, ka tu visu laiku pieredzi pamatturnīrā, tev ir tā, ka tev ir vismaz divas, nu, bet tev ir, nu, katra pēdējā varbūt pēdējā, jā. Bet tev ir tāds jauns piešķīlēns, tīri tādā emociju ziņā, vai tu jau jūties nedaudz tā kā, kā saka, padomdevējs treneris slīpsvītri, kas brauc līdz spēlējušais treneris? Nē, nu, protams, ka es viņu tur pamācīšu visticamāk, jā, jo kaut kādas tās niansītes, kur es redzēšu, ko viņš var labāk, to es viņam noteikti ieteikšu, jā, kā darīt, kā es darīt. Un jā, nu, pašam arī, nu, tie turnīri, kā jau es teicu, tagad nav viņi tik bieži, nav viņi tur nedēļa, nu, mēnesī, nav viņi 3-4, viņi ir viens, varbūt maksimums vai divi. Tā kā jā, nu, tad visu laiku tev tāpat tās jāgatavojas, jātur sev formā, nu, un tad jāizbrauc un jāmēģina kaut ko izdarīt. Nu, bet te jau galvenais ir tā, kad iedod džekiem pārliecību, jo kā mēs dabījām pārliecību, tas ir, ka tu vinnē pirmo reizi lielo turnīru. Tad, kad tu vinnē, viss tur jāaiziet. Tāpat arī Zviedriem bija. Viņus laik bija tur, nu, 5. vieta, 9., 17. Vai Norvēģiem? Zviedriem? Ne, Zviedriem tagad, jā. Nu, pagājuši gadu. Tad Zviedri dabūja to klikšu, nocēla vienu turnīru un visu. Un tad viņi citā līmenī vienkārši nākamā sezonā tur vienkārši. Otrie pasaules reitingā, divkārtējie Eiropas čempi, nu, vienkārši tur kosmos rādz uz laukumu, tā kā. Nu, galvenais ir tā pārliecība un tā ticība sev, jā, un tas, nu, tā uzvaras garš, ka tu dabū to, nevis Latvijā vai kur, bet nu, tieši pasaulē starptautiskajā, nu, tad ir pilnīgi cita motivācija visu to darīt. Bet par to jūsu, ne tikai tavu un Sašas, bet mēs nevaram nepieminēt arī Pļaviņu un vēl vairāk spēlētāju, to jūsu mantojumu tu izjūti, ka drīz vien mēs redzēsim atkal par spīti tam, cik tur citās valstīs tās programmas strādā, bet arī mums ir ne tā kā tavā laikā, kad tu sāka pārsvarā bija zāle pamats un tad bija pludmali paralēli, ka tagad jau sāk strādāt tikai uz pludmali, nu atsevišķi. Jā, bet es nezinu, kas ir labāks, jo tagad ir džeki, kas tikai spēlējuši pludmali, viņa zālē vispār nav tā tehnika. Vai gabus, jāsaka? Kādam klībo, kādam nē. Nē, es nezinu, nevajag gabus, vajag vienkārši spēles praksi vajag, jā. Un tu spēles praksi, nu kā mēs sākām, es spēlēju gan zālē, un tad 18-19 gados mēs, nu es jau uz pirmo pasaules, man liekas, tad pastījos 18 gados, pirmais pasaules kausa posms, man liekas, Sankt Pēterburgā bija.
Bet nu, tev ir jābrauc Latvijā. Mēs braucām Latviju, Igauniju, kaut kādas turnīras Lietuvā, Somiju vēl braucām. Tev vienkārši ir jābrauc tā visu vasaru. Nu, jo tad bija tā sezona, bija 3-4 mēneši, un tad tev visu laiku jāatrod tie turnīri. Bet nu, tagad, ko es esmu novērojis, nu, tu visi tikai trenējās, bet neviens nespēlē. Bet, lai tu dabūtu to nākamo solīti uz augšu, tev ir jāspēlē. Tev vajag spēles pēc iespējas vairāk un ar daudz dažādiem pretiniekiem. Jo Latvijā, ja tu paliksi, tad nu, izsisties pēc tam, nu, es ne tev kādam talantam jābūt, lai tu pēc tam tur tiktu augšā un uzreiz spēlētu ar tiem džekiem, jo tur ir pavisam cits līmenis. Tur. Es nezinu, vai džeki apzinās, jo viņi jau skatās uz mums. Es saku, tu nesties uz mums tagad, kā mēs spēlējam, tur 5-6 gadu atpakaļ, būtu pavisam savādāk. Bet, nu, lai viņiem viss izdodas, jā. Nu, bet nu, noteikti, ka kāds paliks. Nu, tur, jo mums jau arī tad, mūsu laikā visu laiku junioros mums bija medaļas. Tāpat arī tagad visu laiku junioriem ir medaļas. Vienkārši tas posms, kas izkrīt, ir, kad tu beidz skolu līdz tiem 20, 21, 22 gadiem, kad tev jāiet ir pie veču volejbola. Tā kā, Nu kā mums tas daudzos posms, sporta nu veidos tas jā, mums mums ir. tas posms bija, kad tētis uztaisīja Elvi Kuldīgu komandu. Tad mēs spēlējām zālē tur, un tam mums bija vienkārši regulārais čempionāts, playoffi. Nu, un tad tu visu ziemi spēlēji, un vasarā sākām spēlēt. Jā, 6. 7. gadā mēs sākām, 6. gadā jā, sākām ar brāli braukāt uz pasaules kausa posmiem. Nu, tā, vairāk. Ok, vai jūtaties nedaudz pārprasti? Es pagooglēju. Daudz kur raksta, beidz karjeru, beidz karjeru, beidz karjeru, bet jūs jau nebeidzat Nu, karjeru. es, Jūs man kopā prasa, beidzat. jā, man arī Tik prasa, daudz es teicu, nē, rakstīja. mēs ar Sašu beidzam spēlēt kopā, jā. Tad, Un vai daudz tu vēl to iztulkoja spēlēsi? Es vēl citādāk. nezinu, kur es spēlēšu. Nu, es saku, nu, ka tā, ka vispār nekur. Nu, es teicu, profesionāli tas sanāk, nu kā, nu, tad profesionāli, jo tu tagad, nu, es nezinu, tas sportovec ir vairāk tāpēc, ka tev viņš patīk, jā, jo, nu, es viņu nestos, ka es tur kaut ko tur varu nopelnīt, jo es tur nevarēšu nopelnīt, es tur tērēju tikai pēdējos 2-3 gadus, tā kā jā. Bet, nu, gribās jau, jo mēs jau vienmēr esam bijuši atvērti, mums tikai neviens nav nācis pie mūsu uz treniņiem prasījuši kaut ko, nu, tur, nu, Saša taisa tagad nometnes, jā, un tur brauc, bet tur jau vairāk tādi amatierīši vai nu, tieši jaunie, kas kaut ko grib aizbraukt apstīties, kā tur izstās, bet, nu, noteikti aiz mums kāds paliks, nu, kad tas būs, nu, to neviens nezin. Pāris mums tādi jaunie kadri ir, kam, bet, nu, es saku, viņiem vajag tā bišķiņ, ja viņi samainīs domāšanu un tā būs visā iekšā, nu, kā es teicu, man no 16 gadiem tās vasaras, šodien bija brīvākā vasara, jo sanāca tā, ka mēs netikām vienkārši pie turnīriem klāt. Tā kā, nu, Par to es arī teicu sarunas sākumā, ka gan jau atgriezīsimies pie tās tēmas, par kuru es tūlīt atkal uzsākšu Saša. Man liekas, ka bieži jūs viens otru nekomplimentējat un tā tālāk, tā publiski, bet tas, ko viņš tajā vienā intervijā teica, viņš saka, ka Jānis ir ģimenes cilvēks ar lielo burtu, ar to, kā viņš izturās pret savu sievu, pret bērniem un tā tālāk un tā tālāk. Es domāju, ka šis ir brīdis, ka tu vari pateikt pirmkārt sievai paldies, jo tu saki pirmā brīvā vasara un bērniem ir 8 un 10 gadi. Tagad tu pats saki, man te šodien jāved bērni tur, jāved uz pulciņiem. Tas tu beidzot izjūti, ko nozīmē, kad ir bērni tā pa īstam. Nu, ka nu, jā, gan nē, vadās, mēs... un to, kam sievi ir izgājusi cauri, sevišķi viņi bija mazi. Nu jā, nu, mums vēl bija tas gadījums, kad braucām uz Ameriku. Nu, es viņus mēģināju visu laiku, gan mēs viņi ir bijuši Ēģiptē, tur 2 mēnešus, gan Amerikas nometnēs, gan nu, tā, lai es viņus var paņemt līdzi vismaz kaut kādu reizi 2 gadā uz tādu ilgāku laiku, lai viņi nu, ir ar maniem kopā. Bet jā, braucot uz Ameriku, es sapratu, nu kā, tu brauc parasti viens pats, nu tāds 12 stundu lidojums, nu, man ir tā, ka lidmašīnā iekāp, pirms viņi paceļās, man jau acis ir ciet, tur, nu, krāts vai nekrāts, bet tu guli vienkārši, un tad tu to visu laiku pa lielam noguli pasties filmu, jo man ir bijis tā, kad skatos kaut kādas seriālas un sanāk, kad es nevienu neesmu nosties līdz galam, es 20 minūtes pastos, atkal tur uz stundiņu divām izslēdzos un tā. Un tad braucām, jā, ar sievu un ar mazajiem, un tad tie mazie visu laiku kaut ko ņukājās, nu tas bija tāds, ka, nu, es domāju, kā, es tagad neesam gulējis 12 stundas, nu nereāli, nu es nesaprotu, tādā lidmašīnā nevar nosēdēt, nu bija savādāk, jā. Bet, nu jā, mazie ir bijuši arī uz turnīriem, kur mēs esam vinnējuši, man ir mājās daudz bildes tādas, ka, nu... Jā, bet es domāju vairāk par to ikdienas dzīvi, cik visi, nezinu, sākot ar pamperiem negulētām naktīm, Ne, to mēs cik laiku nometnē bijis... esam darījuši arī, nu, tur vai treniņš vai ne treniņš, ir, protams, kad treniņš, kad tu esi vairāk noguris, tad, nu, tad pasaka, nu, es tā šodien gribu atpūsties, bet nē, tur nomainīt pamperu vai tur pabarot, nekad nav bijusi problēma, jā. Jā, man nav tā, ka es jūsu tur ierauju kaut specifika ko... tāda, ka jums bija forši, ka varēja braukt līdzi, ka nebija nu, tā, mums ka viņi tu neredz, dzīvojas, ka... iemācījās
skatīties, tur peldēt, plunčāties, tur skriet, skrieties, jo viņi Ēģiptē, tur, nu, es, nu, viņi bija mums. Kad es ceļos, viņi ceļās, ejam uz treniņu, nākam mājās, tad mēs pēdam, bišķiņ atpūšamies, otrais treniņš, atkal pēdam, tad vakarā es vēl braucu uz svarzāli, tad viņi aiziet pastaigā drusiņu pār, tad vakariņas pēdam un ejam gulēt. Un tā vienkārši režīms. Un maziem arī tas bija režīms, jā, tā kā. Un tagad, nu, tur, ja tu esi vienā vietā, tad viss ir daudz vieglāk. Tagad, ja tev jāskien, tur jāvadā uz visām pusēm, pašam jābrauc, tas ir bišķiņ sarežģītāk. Bet, nu, konkrētā vietā, tā kā nometni, jā, tev jau nav tās blakas lietas, ko tev darīt, jā. Bet tev jau Latvijā bišķiņ viss grūtāk. Bet, nu, jā, nu, bērni aug, jā, un tad tagad, kas jādara, protams. Nu. Futbols volejbolisti? Nē, futbolists pašlaik, jā, pašlaik futbolā trenējās. Meita vietlētikā, bet vasarā es teicu meitai, ka divus gadus paiesim uz vietlētiku, lai bišķiņ, nu, nu viss vajag iemācīt taisni, skriet visu tā, lai viss ir, lai fiziski attīstās, un vasarā varēs, jo viņi vasarā brauc uz trijām nometnēm pludmales volejbolā, nu, brālis taisa, un tā kā jā. Nu, tad tas viņai bija stimuls, viņa saka, es negribu vietlētikas, nu, aizie, nu, iepatīksies, un tad tur bija sacensības, tad citreiz, patīk, citreiz nē, jo tur, nu, katru reizi bija cita disciplīna, tur bija tāds, ko viņi vispār treniņā reizi nebija taisījusi. Man arī tā ir interesanti pastīties, kā tiem maziem tur viss notiekās, tā kā, tā kā, nu jā, tā kā, jo, nu, vietlētīgi ir visiem pamats, nu, tas ir jebkuram sportveidam pamats, un es jau viņiem varu mājās pabumbot vai uz nometnēm aizsūtīt vasarā, tas ir, jo viņi man uz treniņiem tāpat tās brauc katru reizi. Šogad varbūt tās bija moments, kad bišķiņ mazāk, jo viņiem pašiem bija savas nometnes, bet tā, ja viņi ar manīm uz visiem treniņiem vasarā brauc līdzi, un tam mēs parasti aizbraucam ātrāk, pusstundiņu, 20 minūtes es ar viņiem padarbojos, nu, tad nāks Saša, nu, cerams laikā, bet, nu, pēdējā laikā daudz maz laikā. Bet, jā, nu, tad mazie iet kaut cita, kā padara, nu, jā, bet viņi ar bumbu ir uzauguši, teiksim, tā kā. Nav svešs. Vai pludmales volejbolā laist, ja viņiem patīk, lai viņi dara. Es, nu, tagad tas moments varbūt kaut kas mainīsies, bet tagad tas moments, ja man būtu jāizvēlās, ja šitāda situācija kā tagad pludmales volejbolā, es paliku zālē spēlēt 100%, jā, jo tur bija labs līgums, garantēts summas, tā kā jā, un tur ir kur augt arī, tā kā te es pašlaik. Nu, pašlaik ir, man liekas, sliktākā situācija kaut kādā 15-20 gadu laikā, kāda ir bijusi, jā. Kaut ko pozitīvā gribējās beigt, bet paldies tev liels, ka tu atnāci un atradi laiku šajā brīvākajā vasarā, lai bērni aug mierīgāk nekā tētis. Un mēs sekosim Šmēdiņu uzvārdam sportā. Kurā sporta vietā to mēs vēl redzēsim? Paldies par sarunu. Jā, paldies.